Madonas novada velodiena notiek jau 5. Gadu. Salīdzinoši ar pirmo reizi, kad piedalījās apmēram 12 cilvēki, atsaucība šogad bija lielāka. Piedāvātajās aktivitātēs piedalījās aptuveni 40 interesanti. Protams, arī laikapstākļi bija labvēlīgi, lai varētu izbaudīt gan dabas ainavas, gan saules siltumu. Velo ekskursijā mums šoreiz vedīs pa Madonu, Lazdonas un Praulienas pagastiem. Mēs gan brauksim, gan skatīsimies vēsturiskas vietas, gan arī apciemosim vairākas turismu saimniecības, kas šajā maršrutā ietilpst. Mēs esam braukuši gan pa Sarkaņu pagastu, gan uz Cesvainas pusi mums ir bijis maršruts. Esam braukuši pa Bērzonas un Mārcienas pagastiem. Esam bijuši Vestienas pagastā un šogad atkal tā kā 5. Gadā esam atgriezušies. Un starts ir no Madonas pilsētas. Pasākuma pirmajā daļā katrs varēja parādīt savu veiklību pie velostūras, piedaloties dažādās individuālajās stafetēs. Savukārt otrajā daļā bija iespēja piedalīties nesteidzīgā ekskursijā vēsturnieka Induļa Zvirgzdiņa vadībā. Redzēs gan to, kas ir dabā skatāms un kāda daba šodien ir zaļa un saulaina un redzēs arī šo to tādu, kas ir palicis nu, pēdējos 150 gados, kas ir bijis un kas ir arī šodien un piemēram tāda vieta kā Lazdonas muiža, kurā pagājuši ruden filmēja vienu jaunu filmu. Kas kaut kad uz rudeni laikam būšot gatava, Dāvis Sīmanis režisors, Pelnu sanatorija par Pirmo pasaules karu. Un man tas interesanti bija, ka Pirmā pasaules kara laikā tur tiešām ir bijusi ne sanatorija muižā, bet lazarete. Nu tātad tāda karavīru slimnīciņa. Šogad velodienā piedalījās ne tikai Madonas novada un tuvākās apkārtnes iedzīvotāji. Dalībnieki bija ieradušies arī no Siguldas, Rīgas un citām attālākām vietām. Redzēju reklāmu un domāju, kāpēc gan nepiedalīties ar bērniem atpūtā, labāk nekā sēdēt mājās pie televizoru un kopā būt ar citiem cilvēkiem un apskatīt Madonas vietas, kur es neesmu bijis. Pirmkārt, es sagaidu interesantu, kā saka, mūsu tuvākās, skaistākās Madonas pakalnu apkārtnes, kā saka, apciemojumu. Gan Lazdonā, gan Praulienā. Paskatīties, kas mainās, kas nemainās. Starp citu, iepriekšējā gadā ar Sporta pedagoģijas akadēmijas prorektoru Juri Grantu bijām braucienā garākā vēl. Uz Gaiziņkalnu un atpakaļ un visādi bolēna avoti un tā tālāk. No šodien es domāju, ka arī būs ļoti interesanti, ļoti interesanti. Madonā ir attīstīta velo infrastruktūra, tomēr ir salīdzinoši maz braucēju, tāpēc pasākumi, kuros tiek popularizēta riteņbraukšana un piedāvātas dažādas aktivitātes, lai piesaistītu cilvēkus šai nodarbei, tiek vērtēta pozitīvi.